Labvakar, skatītāji, pulkstene 9:00. Mans vārds Oskars Brasliņš, un mēs sāksim ar šodienas svarīgāko ziņās. Aglonas svētkos šogad būs dažādi ierobežojumi. Tajā skaitā ieeja bazilikā būs liegta. Bazilikā iekšā tikt nevarēs tikai pie Aglonas dievmātes brīnumdarītājas svētklaznes. Nacionālo bruņoto spēku militārajā bāzē Alūksnē jaunieši piedalās valsts aizsardzības mācību nometnē. Ļoti gaito nakti mežā. Esam tā, ka nav tā, ka katrs pa sevīm. Tiešām tā, ka interesējamies, kā katram jūt, kā katrs jūtās. Vienkārši esam kā laba komanda. Gan izglītības iestādes, gan bērnu vecāki joprojām neziņā par jauno mācību gadu. Mamma ļoti cer, ka būs jāiet skolā, jo tad būs traki, ja nebūs tā skola. Šogad Aglonas svētki tiks rīkot ar īpašiem drošības noteikumiem. Dalība tajos būs iespējama tikai ar speciāliem ielūgumiem, un pašlaik draudzes apzina savus cilvēkus, kas vēlas piedalīties svētku dievkalpojumos. Ierobežojumu dēļ draudzēs tiek izvērtēts arī jautājums par došanos svētceļojumā. Un turpina kolēģi no Latgales. Daugavpils dievmātes draudze ir viena no lielākajām Rēzeknes Aglonas diecēzē, un pašlaik tajā valda neskaidrība, kas saistīta ar iespēju saņemt ielūgumus, lai piedalītos 14. un 15. augusta Aglonas svētkos. Tās vadītājs prāvests Bernards stāsta, ka pirmie zvani par iespēju saņemt ielūgumus no draudzes locekļiem tika saņemti tik līdz informācija izskanēja medijos. Mēs slēpšu interesi tiešām ir liela, cilvēki privāti vēršās, zvana un jau izdara jau kaut kādas arī nosacītas rezervācijas. Saistībā ar tiešām Aglonas svētku norisi, tas ir viens vārds, kas raksturē šo situāciju. Pagaidām tā ir neizpratne. Šobrīd ir aicinājums draudzēs pieteikties, uz kuru no pasākumiem vai no 14. augustā vai 15. jo viņi ir nodalīti katrā līdz 3000. Tie var būt atšķirīgi cilvēki. Epidemioloģiskā situācija var arī mainīties, tad tādu gala lēmumu par ielūgumiem, par visu pārējo varētu pieņemt apmēram 2 nedēļas pirms svētkiem. Zem jautājuma zīmes ir arī draudzes locekļu svētceļojums, kas sākumā bija iecerēts vismaz 3 dienu garumā. Pagaidām Aglonas katoļu gimnāzijā naktsmītnes pieteikušas 4 svētceļnieku grupas no 10 līdz 30 cilvēkiem, kas pārstāv Rīgas un Latgales draudzes. Tiklīdz būs arī vairāk informācijas par to, kas sagaida mūsu gala mērķi, tad mēs varēsim arī pieņemt šo lēmumu, kādā formā, kādā veidā, cik garu šo svētceļojumu arī organizēt. 14. un 15. augusta svinīgo dievkalpojumu laikā dalībniekiem būs liegta ieeja bazilikā. Tāpat cilvēki tiek aicināti ņemt līdzi ūdeni un pārtiku, jo šogad izbraukuma tirdzniecība Aglonas teritorijā nenotiks. Bazilikā iekšā tikt nevarēs tikai pie Aglonas dievmātes brīnumdarītājas svētklaznes. Bet pie svētklaznes arī droši vien būt tā rinda tiks kontrolēta? Jā, ievērojot 2 metru distanci un roku dezinfekciju un virsmu dezinfekciju, viss tā kā paredzēts. Svētavots atradīsies ārpus sakrālā laukuma, tātad ārpus, un lai nebūtu nevajadzīgas drūzmēšanās, šī reizē būtu labāk, ja cilvēki paņemtu dzeršanai vajadzīgo ūdeni līdz. Teiksim, Aglonā pašlaik ir 2 veikali, ja, un logiski ir tomēr, ka cilvēki uz turieni ies. Mūsu papildus valsts policija, kas noteikti arī pasakos līdzi, lai pie šiem objektiem tiek ievērot kārtību. Lai arī cilvēkiem bez ielūgumiem iebraukšana Aglonā svētku dienās netiks liegta, gan baznīcas, gan rīcības komitejas pārstāvji aicina doties uz Aglonu citās dienās un sekot svētku norisei attālināti. Svetlana Dudarenka, Bētrisi Jakobsona, Andris Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Vairākās augstskolās no šodienas ir iespēja iesniegt un apstiprināt studiju pieteikumus klātienē. Lai gan šī gada absolventi savus atestātus saņēma tikai pirms nedēļas, jau ir iesniegti pirmie pieteikumi un interese ir jūtama. Plašāk stāsta Kristiāna Mellupe. Šogad pieteikšanās termiņi COVID-19 krīzes kontekstā ir pagarināti, taču tajā pašā laikā ir rasti alternatīvi risinājumi, kas varētu būt pat ļoti noderīgi. Teiksim, citos gados jau šo laiku jau ir tā pirmā kārta noslēgusies, ja, bet šogad tas ir tā kā laika ziņā ievilcies, jo faktiski tikai piektdien jau arī dabūja tie reāli 12. Klases beidzētos atestātus un visu pāri, un tad arī šos gala lēmumus pieņēma. Tā kā tas ir, un otrs ir, protams, ka to varēja izdarīt arī, reāli šogad to var izdarīt arī neierodoties klātienē. Tad mēs esam kaut ko pātrinājuši, kaut kāds process arī pateicoties šai Covid krīzei, un tas jau nav arī slikti, jā, kad ir šīs alternatīvas. Jo varbūt kāds, ārzemēs, jā, viņi nav speciāli jābrauc, jā, un
un tad citus gadus tas bija sarežģītāk, tur jākārto individuāli jāvienojas, bet tagad viņš to var izdarīt, jā, nekādas problēmas. Atsevišķās augstskolās šogad topošajiem studentiem visu uzņemšanas procesu ļaus izdarīt elektroniski. Būtu lielākais jaunums, kas ir netik daudz tīri vienotās uzņemšanas sistēmā kopā ņemot, bet varbūt atšķirīgi vairākās augstskolās, bet nu, tas ir, cik es zinu, vairākās augstskolās, tā skaitā ir Latvijas universitātē. Ja cilvēkam būs elektroniskais paraksts, mobilais elektroniskais paraksts, tad studiju līgumu, reģistrēties studijām, noslēgt studiju līgumu būs iespējams arī attālināt. Respektīvi nenākot uz augstskolu, slēgšu studiju līgumu. To, es nezinu, vai piedāvā visas augstskolas, bet ar tevu to ir piedāvājis jau pagājušajā gadu. Mēs arī to piedāvājam, varbūt arī citas augstskolas to piedāvā, kā, vismaz kāda no citām augstskolām. Nu, tie lielākie jaunumi šogad, nu, attālināti mēs mācāmies dzīvot, es zinu, vairāk un vairāk. Līdzīgi kā iepriekš, arī šogad Latvijas universitātē, Vidzemes augstskolā un Rīgas tehniskajā universitātē īpaši interesi tiek izrādīti par datorzinātņu un informācijas tehnoloģiju programmām. Piepriekšītākā ir tā kā arī PMB, tā ir datorsistēmas un informācijas tehnoloģiju programma. Bet vēl ir arī nemazāk piepriekšīt ir būvniecība, kad ir adaptronika, arhitektūra, telekomunikācija. Nu, tās ir tās programmas, kas ir arī bijušas piepšīt, bet adaptronika šogad arī tā vairāk tie pieteikumi ir. Arī automātiski un datortehnika. Arī tajā programma griezumā nu, tradicionāli visvairāk ir informācija tehnoloģijas, bet arī pa turismu ir gana daudz šobrīd. Un, nu, tie dati tagad ļoti strauji nāk klāt, un es, kā saka, daļai redzu arī tos, kas vēl nav tajā, nu, teiksim, kas ir pieejami šobrīd, ja es tagad skatos, un tie apstrādāti ir pa visu valstu kopā 1200 apmēram, kas ir pieejami, jā, un iesniegumi ir 4800, nu tā kā es arī tos datus redzu, un jā, es teiktu, ka labi, un līdz ar to esam pamanīti novērtēti, jā, un izskatās gaužām labi tiešām. Gadījumā, ja izvēle par vēlamo studiju virzienu izdarīt ir grūti, tad studiju pieteikumā var norādīt līdz 10 studiju programām no piedāvāto augstskolu klāsta. Elektroniskā pieteikuma apstiprināšana vai pieteikšanās klātienē notiks vēl līdz 3. augustam. Kristiāna Mellupe, RET TV. Un par izglītību turpinot. Ja augstskolu mācību spēkiem netiks rasts finansējums algu palielināšanai, Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrība rīkos izglītības darbinieku piketu pie ministru kabineta. Prasības izpildes termiņš ir 18. augusts. Pretējā gadījumā pedagogi vienosies piketā. Turklāt naudu rastu un iespējas satikties visām iesaistītajām pusēm arotbiedrība aicina steidzamības kārtā. Arotbiedrība atgādina, ka augstskolu pedagogu darba samaksas paaugstināšana noteikta izglītības likumā, ministru kabineta rīkojumā, valdības rīcības plānā, kā arī izglītības attīstības pamatnostādnēs 2014. 2020. Gadā. Augstākās izglītības iestāžu pedagogiem bija jānodrošina atalgojuma paaugstinājums no šā gada 1. Janvāra, piešķirot 1,15 miljonus eiro, bet valsts budžetā tam netika ieplānots finansējums. Otro gadu Nacionālo bruņoto spēku militārajā bāzē Alūksnē jaunieši piedalās valsts aizsardzības mācību nometnē. Dalībnieki pilnveido dažādas praktiskās iemaņas – lauku kaujas, šaušanu, pirmās palīdzības mācību un citas iemaņas, par kurām plašāk stāsta Lotārs Zariņš. Atbraucām kā mazvīri, aizbrauksim kā karavīri. Ar šādu moto jau otro gadu jaunieši piedalās valsts aizsardzības nometnē. Vieta paliek nemainīga. Jaunieši atkal satikušies kopā, lai pilnveidotu dažādas praktiskās un teorētiskās iemaņas militārajā jomā 10 dienu garumā. Čārlīs vairāk ņem tā kā ceļa kreiso pusi. Tev ir jānodod informāciju tikai saviem padotajiem. Tātad vadātājs jau automātiski turpina ceļu, turpina kustību. Tu pati arī aizēji, parādi šo te signālu kolonā pa divi. Veselības drošības apsvērumu dēļ nometnes dalībnieki ir sadalīti 3 grupās. Katrai no tām ir savs grafiks un kazarmas. Pirmajās nometnes dienās jaunieši atsvaidzināja jau zināmās iemaņas. Mūsu mācību programmā ir sadalīta 3 daļas tad, vai 3 blokos. Tad pirmais bloks mums ir ierinda un pirmā palīdzība, tad otrais bloks mums ir ieroči un šaušana, un trešais bloks mums ir lauku kaujas iemaņas, ja, kur mēs arī šobrīd atradamies mežā. Šaušanas nodarbībā jauniešiem rokās ir īsti ieroči. Šajā vingrinājumā nepieciešama liela pacietība, jo kustības jāatkārto vairākas reizes, un ieroči šoreiz paliek nepielādēti. Šī jau ir otrā tāda kārtīga nodarbības diena. Šodien mums ir
šaušanas apmācība un pēc tam būs vēl medicīna. Divas nodarbības dienā, bet tam ir vakara aktivitātes. Deivids militārās iemaņas apgūs jaunsardzē, tāpēc uzdevumi šīs nometnes ietvaros nav jaunums. Vasaras laikā viņš nevar laiskoties mājās. Ja es sežu mājās, man ir rīktīgs nogurums. Es nespēju sēdēt mājās, jo tajā brīdī, kad man nav ko darīt, es vienkārši nevaru neko izdomāt. Tad, kad es esmu šeit, es padzīvoju nedēļu nometnē, aizbraucu mājās un man vienkārši ir sajūta, ka man nav ko darīt. Jums ir jāskatās uz to, kur var briesmas draudēt. Šogad salīdzinājumā ar pērno vasaru mainījušies uzdevumi un slodzes pakāpes. Lielāko daļu nometnes dalībnieku veido puiši, bet starp viņiem ir arī daudz meiteņu. Man viss ir ar to maskēšanos. Man nepatīk likt to maskēšanās krēmus. Man liekas, mēs visi diezgan vienlīdzīgi šeit esam. Nav tā, ka šeit šķirot tur. Meiteni, puisi vai blondi vai tumši mati, mēs visi šeit esam vienādi. Jauniešiem būs iespēja arī izdzīvot vienu nakti mežā. Ļoti gaito nakti mežā. Esam tā, ka nav tā, ka katrs pa sevīm. Tiešām tā, ka interesējamies, kā katram jūt, kā katrs jūtās. Vienkārši esam kā laba komanda. Protams, sadarboties un sasrādāties. Nometnē piedalās 41 jaunietis no 13 Latvijas skolām, kuras kā pirmās Latvijā uzsāka realizēt valsts aizsardzības mācību pilotu projektu. Sākot ar 2024. Gadu, mācību projektu plānots ieviest visās valsts vidējās izglītības iestādēs, 10. un 11. Klasē kā obligātu mācību priekšmetu. Lotārs Zariņš, Rendis Žagariņš, Vidzemes televīzija. Militārie poligoni Latvijā attīstās. Skrundas novada poligonā Mežaine sākusies šautuves kompleksa būvniecība. Tas būs iegums nevien zemesargiem, bet arī Nacionālo bruņoto spēku karavīriem, trenējot kaujas šaušanu ar vieglajiem strēlnieku ieročiem. Vairāk Skrundas televīzija. Militārajā poligonā Mežaine svinīga diena. Viss sagatavots, lai te sāktos šautuves būvniecība, bet pirms tās simboliska vēsturiskās laika kapsulas iemūrēšana. Vēstījumā nākamajām paudzēm atstāts vietējās avīzes raksts un dažādi dokumenti par topošo šautuvi. Šī pirmā kapsula kā apzīmējums tam, kad kaut kas te notiks, un notiks kaut kas konkrēts un uzcelsies kaut kas konkrēts, lai karavīri varētu savas dzīvības, mūsu dzīvības sargāt, tad viņiem vajag kur trenēties. Tā kā, lai Dievs svētī jūs komandieri un pārējos, kas visu to darīs. Šautuvē būs trīs daļas. Tās būvniecība ilgs trīs mēnešus, kuru laikā tiks sakārtot arī infrastruktūra un apzaļumota apkārtne. Projekta kopējās izmaksas ir 600 000 eiro. Topošā šautuve būs papildu iespēju šo poligonu izmantot arī Latvijas sabiedroto militārajiem spēkiem. Šī būs iespēja uz 300 metriem šaut ar dažādām mērķu līnijām uz 100, 200, 300. Tur būs jaunsargiem, ko mēs saucam kā jaunsargi, jeb valsts aizsardzības mācība, jeb plānotā šautu. Blakus būs arī 100 metru dziļumā, 50 metru plata šautu, tā kā šāds kompleks, Kurzemē būs pirmais. Diezgan sarežģīta bija saskaņošanas procedūra, jo projekts nebija jāskaņo visas Skrundas būvvaldē, bet gan valsts būvju kontroles birojā. Mums vajadzēja papildus informēt par šautuves darbību, par veidu, kā tiks savākts lodes, kā tiks attīrīta grunts, savākts lietas ūdens, šaušanas nodarbības, kā tiks organizēts vai neapdraudēs apkārtējos iedzīvotājus, tas viss mums bija jāatspūguļo projektā. Lai izveidot šautuvi, poligona teritorija ir ievērojami paplašināta vienojoties ar dažādiem gan juridiskiem, gan fiziskiem zemju īpašniekiem. Militārā poligona Mežaine pašreizējā teritorija ir teju 54 hektāri, pēc paplašināšanas tā sasniegs vairāk nekā 952 hektārus. Aizsardzības ministrija no Skrundas novada pašvaldības bijušās kara pilsētiņas teritoriju pārņēma pirms diviem gadiem, lai te izveidotu reģionālo militāro poligonu valsts aizsardzības uzdevumu īstenošanai. No tā brīža te ir daudz pārmaiņu. Bijušajā Skrundas otrās vidusskolas ēkā pabeigta pirmā rekonstrukcijas kārta, te tiek veidota mācību bāze. Savukārt bijušajā kara pilsētiņā, kur galvenokārt karavīri tiek trenēti, kaujai apdzīvotā vietā nojauktas bīstamās ēkas, bet pārējām nostiprināti jumti. Ieva Benefelda, Baiba Podniece, Alons Pešavits, Skrundas televīzija. Bērnu dārzos ieturēt 2 metru distanci starp bērnu gultām. Šī bija viena no Izglītības un zinātnes ministrijas rekomendācijām, kas izraisīs ašutumu sabiedrībā. Jautājums, vai bērnu dārzos maz pietiks vietas, lai šādu prasību izpildītu? Izrādās, tas bija pārpratums, tomēr vai šobrīd ir skaidrība par jauno mācību gadu? To devās skaidrot Elīna Upīte.
Atslēgas vārds ir neziņa. To šobrīd izjūt ne tikai pedagogu un izglītības iestāžu vadītāji, bet arī bērnu vecāki, domājot par jauno mācību gadu. Vēl lielāku satraukumu raisīja nesen izskanējusī informācija par jaunajiem noteikumiem mācību procesa organizēšanā. Tas par tām gultņām ir absurds, jo viņi tāpat redzam, kad dzīvojās, spēlējās, viņi visu laiku ir kopā tāpat. Un vecākie vieta pakaļ, viņi tur arī uzvarīt, kad ģērbjās tā ģērbtuvē. Viņi ir kopā visu laiku tāpat. Tas ir absurds. Es esmu vispār šokā, mantiņas vispār neviens bērnam nevar nest. Ar tā mums ir ļoti, ļoti liela problēma. Bērns ir pieredzis pie mantiņām. Es tagad nezinu, kā mēs atradīsimies. Mūsu dārziņā, pieņemsim, tas nav iespējams. Mums ir 28 bērni grupiņā, un viņiem ir trijos stāvos. Mēs ejam privātajā dārziņā. Un es domāju, ka tā nebūs. Un nē, nebūs. Tas nav iespējams katrā gadījumā. Mamma ļoti cer, ka būs jāiet skolā, jo tad būs traki, ja nebūs tā skola. Tad tas ir izrietošās sekas visam pārējiem, visām darba lietām, kas pašai jādara. Un, jā, jo nav vienīgais skolnieks. Šobrīd joprojām ir atvieninājuma laiks. Cēsu pilsētas trešās pirmskolas izglītības iestāde apmeklē mazāks skaits bērnu. Līdz ar to ir iespēja nodrošināt distancēšanos vienai grupai no otras. Arī ārā laukuma katrai grupai ir savi. Bērnu dārza vadītāji atzīst. Grupā cenšas nodrošināt ieteikumus, piemēram, guļam telpā bērni tiek guldīti ievērojot principu galva kājas. Tomēr 2 metru distanci starp gultām ievērot nevarētu. Grupu telpas nav tik lielas, lai mēs to varētu realizēt. Mēs varam realizēt to principu galva pret kājām, bet 2 metri nē. Tad vai nu ir jāsamazina bērnu skaits grupā, un tad mēs to varam. Neziņa ir, bet mēs ļoti ceram, mēs esam ļoti optimistiski noskaņoti. Un ceram uz to, ka mēs septembrī vērsim durvis visiem bērniem. Būtiskākā izmaiņa mācību procesa organizēšanā ir tāda, ka bērnus sagaida ārā laukumā. Bet, ja ir slikti laikapstākļi, audzinātājs ir grupā un vecāki savas atvases nodod personālam pie ārdurvīm. Vecāki ir saprotoši un viņi arī saprot to prasību, kāpēc tas tā šobrīd ir. Uztraukums vairāk ir par rudeni, kā notiks tad, jo šobrīd jau liela ģērbšanās nenotiek. Uztraukums par tiem bērniem, kas ir vecumā, kas vēl paši neģērbjas, kā tad notiks tā ģērbšanās. Arī Cēsu pilsētas pašvaldībā norāda. Neziņa par nākotni ir, taču jau šobrīd izglītības iestādes ir gatavs pielāgoties situācijai, kāda tā būs rudenī. Runājot par šiem te noteikumiem, kur ir tā kā tapšanas stadijā, mēs vienojāmies, ka kamēr nebūs noteikumi izstrādāti, mēs pārāk neuztrauksimies par viņiem. Jo tāpēc, kad šobrīd tās vadlīnijas, kas ir jāievēro, tās mēs cenšamies ievērot. Un jaunās vadlīnijas, acīm redzot, mums arī būs jāievēro. Un tad, kad viņas būs un būs skaidri saprotams, kas ir jāievēro, tad mēs arī domāsim, kādā veidā mēs varam viņus risināt šos jautājumus. Domājot par rudeni, Cēsīs joprojām saglabā cerību, ka mācības varēs notikt klātienē un arī bērnu dārzi strādās ierastajā režīmā. Pats sarežģītākais būs tas, kad katrai pašvaldībai pašai jāizstrādā kārtība, kādā veidā tad reaģēt uz vai izsludināt pašvaldības teritorijā šo ārkārtas situāciju, ja saslimstība pašvaldības teritorijā palielinās. Noteikumu projektu par mācību procesu organizēšanu plānots skatīt valdības sēdē jau rīt, un RTV ziņu dienas sekos līdz jaunākajai informācijai. Lai arī vadlīnijas ir kā rekomendējošs ieteikums, tomēr tajās nevajadzētu iekļūt fiziski neizpildāmas lietas, kā piemēram 2 metru distance starp bērnu gultām. Elīna Upīte, Mārtiņš Balka, RTV. Viena no šķāpnešanas zvaigznēm Latvijā ir Dainis Kūla. Tieši šodien aprit 40 gadi kopš Dainis Kūla Maskavā nopietnā konkurencē izcīnīja olimpisko zeltu. Par sportu, atmiņām un sasniegumiem turpina Kurzemes televīzija. Visaugstākās virsotnes sportā iespējams sasniegt tikai ieguldot neatlaidīgu darbu, atdodot treniņu procesam visu enerģiju un uzstādot nopietnus mērķus. Dainis Kūla stāsta, ka startējot vairs nav laika domāt par rezultātu. Tajā brīdī, kad tu startē, tu nedomā ne pa vietu, ne pa rezultātu, neko tu vienkārši centies izpildīt maksimāli tehnisko to izpildījumu, lai sasniegtu augstvērtīgu rezultātu. Kamēr nav pēdējais metiens visiem beidzies, tikmēr tu nezini, kādā vietā tu būs. Šobrīd par emocijām runāt ir grūti, jo ir pagājuši tik daudz gadi. Tajā brīdī emocijas bija pilnīgi savādākas, tad bija 21 gads, šobrīd ir pilnīgi cita situācija. Bet emocijas ir tās, ka tu esi izcīnījis priekš Latvijas zelta medaļu.
Kā atzina Dainis Kūla, mūsdienās jaunajiem sportistiem tiek nodrošināti nesalīdzināmi labāki apstākļi treniņiem, jāprot vien izmantot visas iespējas. Nu, nevar salīdzināt tās lietas, kas ir šobrīd, kādas ir iespējas jaunajiem sportistiem. Mums tajā laikā nebija tāds iespējas, jo manēži nebija speciālās, ja, kur tu iekšā var skriet un mest, tad mums bija tas saucamais zirgstāls, tajā vietā mēs arī trenējāmies. No tā gala bija viens sektors uztaisīts, gan šeit bija trīs sektori, tā kā faktiski man visi jaunība aizgāja šeit, šīnī stadionā. Ventspils Livonijas ordeņu pilī šodien pulcējās tie, kam sports ir dzīvesveids, lai kopīgi atcerētos pirms 40 gadiem gūto nozīmīgo uzvaru un sveiktu šķēpmetēju un viņa treneri Māri Grību. Toreiz jau viss izlikās tik ikdienišķi, cik arī ikdienišķi būtu. Tam bija tā jānotiek un tas tā notikās, nemaz citādāk nevarēja. Pēc tām vēl pirmais gads arī nemaz nebija tāda sajūta, ka tas ir kaut kas. Drīzāk jau, ka tagad otrreiz tās spilgtās sajūtas šodien parādās tādā reizē, ka viss kopā. 1980. Gadā Olimpiskajās spēlēs Maskavā piedalījās arī tagadējais Latvijas Olimpiskās komitejas prezidents Žoržs Tikmers, startējot akadēmiskajā airēšanā četrniekā ar stūrmani. 40 gadi ir pagājuši ļoti ātri, un jāsaka, ka emocijas un atmiņas ir dzīves. Un līdzīgi kā Dainis, tā arī es, mēs piedalījāmies vienā komandā, cīnījāmies par olimpiskā čempiona titulu. Un abi atbraucām mājās Latvijā medaļām, Dainis ar olimpisko zeltu, es un mani draugi un komandas biedri ar olimpisko sudrabu. Svinīgajā pasākumā šķēpmetēju kluba prezidents Gints Palamēks izteica cerību, ka Daiņa Kūlas pirms 40 gadiem izcīnītā godalga nepaliks vienīgā zelta medaļa šķēpmešanā Olimpiādē Latvijai. Solvida Demanta, Kristaps Andersons, Kurzemes televīzija. Ar šo stāstu Latvijas ziņas izskan, bet turpinājumā vēl daudz kā interesanta un jauna raidījumā ikdien. Sveiks Tom, par ko šoreiz stāstīsiet raidījumā. Labvakar, skatītāji, labvakar, Oskar! Ko tu jauki sadarīji brīvdienās? Man sanāca paviesoties Tallinā, brīnišķīga pilsēta. Savukārt raidījumā ikdiena vairāk paceļosim pa Latviju. Kā notika Vīnasvētki Sabilē un kā notiks Valmieras teātra festivāls? To visu redzēsim pēc brīža. Paldies, Tom, tev par jautājumu. Es gan brīvdienās paliku tepat Latvijā un baudīju Valmieras pilsētas svētkus. Bet vai arī turpmāk būs tikpat silts laiks kā šodien? Par to uzzināsiet turpinājumā. Naktī pārsvarā sauss laiks, nokrišņi gaidām vietām valsts ziemeļa austrumos, Ainažos un Rūjienā, iespējams ducinās arī pērkons. Nakts pārsvarā mākoņaina, bet brīžiem debesis var arī skaidroties. Nakts būs silta 16-18 grādi, piekrastē 14-15. Rīt debesis klās mākoņi, vietām iespējams īslaicīgs lietus, bet pārsvarā diena būs sausa ar nebūtiskiem nokrišņiem. Maksimālākais temperatūra 28 grādi Latgales rajonos, citviet 22-25 grādi. Turpmākās diennaktis nebūs vairs tik sausas, biežāk līs lietus gan naktīs, gan dienās, vietām veidosies arī pērkona negaisa mākoņi, un gaisa temperatūra naktīs ap 15 grādiem, lietus laikā tā var noslīdēt līdz 10 grādu atzīmē, dienās ap 20 grādus silts. Jau tūdaļ pat raidījums ikdiena, bet man skatītāja laiks atvadīties. Lai jums patīkams vakars, uz tikšanos!